Brīti, piekdien, mēs šodien atgriežamies pie 2. Tesaloniķiešu lasījuma, jo vakar pārtraucam priekš debesu braukšanas dienas, kur ir ļoti zīmīgi, ka šis viss saiet kopā, ar ko mēs vakar pārdomājam. Mēs redzam 9. pantā, ka viņi visi saņem sodu mūžīgo pazušanu, tik šķirt no kunga un viņa varenās godības. Un šodien no 10. pantā tas notiks tajā dienā, kad Kristus nāks, lai tiktu pagodināts pie saviem svētājiem, un lai viņi apbrīnotu visi tie, kas sākuši ticēt, arī jūs, jo mūsu liecināšana esat pieņēmuši ticībā. Jēzus Kristus nāks, mēs vakar to pārdomājam, tāpat kā viņš debesu braukšanas dienā aizgāja, tāpat viņš nāks Dieva noliktā dienā un stundā. To Pāvils grafiski aprakstīja 1. vēstulē Tesaloniķiešiem, un tagad viņš atgādina, kad lielā tiesa notiks pēc tam, tajā dienā, ka Kristus nāks. Viņš nāks, lai paņem mūs pie sevis, viņš nāks, lai izvest Dieva pestīšanas plānu līdz galam. Tas būs tad, kad notiks lielā sadalīšana. Tie, kas ir ticējuši, tiks aizvest prom uz mūžīgo dzīvību. Mēs redzēsim Jēzu viņa godībā. Mēs mūžīgi viņam kalposim, mēs mūžīgi viņu godināsim un slavēsim. Un mūžu mūžam pateiksimies viņam par to, ka viņš mūs ir atpestījis no tums un iecēlis savā brīnišķīgā gaismā. Dzīvosim svētā sadraudzībā viens ar otru, būsim visā pilnībā. Un tie, kas nav ticējuši, tie dabūs savu galu, tie atradīsies mūžīgā nāvē, kā esam pārdomājuši. Un tas notiks, jo viņi nav pieņēmuši ticībā liecību, ko Dieva vārds mums dod. Viņi ir noraidījuši evaņģēliju. Tie, kas tic, kas ir pieņēmuši evaņģēliju, tiks pestīt, ir pestīt un dabūs savu vietu mūžīgā dzīvē. Tie, kas noraida evaņģēliju, tie atradīsies mūžīgā sodā. Tas viss notiks Dieva noliktā laikā, kā mēs esam jau vairāk kārt pārdomājuši, bet ir labi sev to atgādināt. Tā diena var nākt kuru katru dienu. Nekam nav jānotiek. Visi pravietojumi ir piepildīti, visas lietas ir vietā. Tā diena ir nolikta Dieva grāmatā, ka tā būs, bet mums ir jābūt gataviem un nomodā vienmēr. Kā es teicu vakar, tas varētu būt šodien rītā, pēc 100 vai 1000 gadiem to tikai 200. Bet prieš katru no mums tā realitāte ir tā diena, ir tikai tik tālu, kā mūsu aiziešana no šīs dzīves, un tā varētu būt šodien. Mēs neviens nezinām. Mēs nezinām no mirkli uz mirkli. Mēs dzīvojam vienu momentu šeit, mēs esam, nākamo momentu mēs jau stāsimies Jēzum priekšā. Bet ja mēs ticam, mēs esam ticējuši evaņģēlijam, tas būs brīnišķīgs piepildījuma laiks, tas būs tad, kad viss asars būs nožāvēts, un mēs būsim jaunā dzīvē kopā ar viņu. Tas, lai mūs stiprina, iepriecina un mudina uz svētību. Dargais un mīļais debesu Tēvs, pateicamies Tev, ka mums ir īstā dzīvā drošā cerība dot Kristu Jēzu. Mēs pateicamies par Taviem vārdiem, ka Tu neatstāji mūs neziņā, bet Tu mums skaidri māci un parādi, kas un kā būs. Paldies par to. Paldies arī, ka mēs nezinām dienu ne stundu, jo tad mēs varbūt nedzīvot attiecīgi. Tu gribi, lai mēs vienmēr esam nomodā, lai tā stunda mūs nepārsteidz. Tu gribi, Kungs, lai mēs turpinām strādāt līdz pat momentam, kad Tu mūs aizsauks no šīs dzīves, jo tas ir kā tam vajadzētu būt. Ja mēs zinātu, ka tā stunda ir pēc dažām dienām vai pēc dažām nedēļām vai pat gadiem, varbūt mēs uzdot darbošanos, varbūt mēs sēdēt ar saliktam, rokam saliktam klēpī un vienkārši neko nedarīt. Un tādēļ mums nav jāzina, Kungs, un palīdz mums to saprast. Paldies, ka Tu viss tik brīnišķīgi esi izkārtojis un sakārtojis. Paldies, Kungs, ka Tu mūs mīli ar mūžīgu mīlestību. Mēs apliecinām, ka mēs mīlam Tevi. Un mēs izlūdzamies, Kungs, Tavu svētību pār šo dienu. Mēs pateicamies par visu un lūdzam svētī mūsu zemi. Paldies par brīvību. Ja dzīvojam zemēs, kur ir brīvība, mēs pateicamies Tev. Kur dzīvo cilvēku zemēs, kur nav brīvības, izlūdzamies Tavu žēlistību. Mīļais debesu Tēvs, apžēlojies pār Ukrainu, apžēlojies pār Izraelu un Palestīnu. Apžēlojies pār šo pasauli, kas lielā mērā ir Tevi noraidījusi un noraidījusi Tavu vārdu. Mīļais debesu Tēvs, esi žēlīgs. Mēs aizlūdzam par pazudušiem, mēs lūdzam, lai daudzi nāktu pie ticības, mēs lūdzam, lai cilvēki atkartītos no grēka, atgriezties pie Tevis un staigāt ar Tevi. Vairo mūsu ticību, vairo mūsu mīlestību, palīdz mums mīlēt arī tos, kuri grūti mīlēt. Kungs, mēs nevaram savā spēkā, bet Tavā spēkā mēs varam.
Tu esi dāvājis mums svēto garu. Mēs pateicamies par svēto garu, kas mājo mūsu sirdīs. Māci mums vairāk un vairāk paļauties uz tavu garu un tiešāk ar tevi staigāt katru dienu. Tā mēs aizlūdzam arī par slimājiem, par vientuļiem, par nabagiem, par atraitņiem un bāriņiem, par visiem, kam ir kāda vajadzība, un izlūdzamies, Kungs, tavu žēlistību. Un tagad kopā lūdzam mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļie draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, ar Dievu palīgu, es ceru, ka tas būs atkal rītdien.